jau šodien jau bukalti jābrauc uz mājām. Es būšu projām tikai divas dienas, man prunāja lekcijas pie Milē. Es saprotu, bet brīvdienās kopītas paliek tik tukšas. Te ir paisa. Beidz, taču te nav no kā baidīties. Tu zini par to puisi, kas pirms vairākiem gadiem nositās uz kāju kāpnēm? Es neticu, ka uz tām leznējām kāpnēm kāds var nosisties. Es domāju, ka tas ir tikai baumas, lai iebiedētu pirmkursniekus. Iespējams. Kad tev ir jāiet? Tagad! Man jāskrien. Dodi, čau!